neatkarīgo producentu kompānijas Summer Studio piedāvā. Ķepa uz sirds. Par viņiem, mūsu pašiem labākajiem draugiem. Raidījumu atbalsta Borisa un Ināras Teterevu fonds. Labdien, labdien! Piektdiena ir atkal klāt un ķepa uz sirds ir arī šeit. Kopā ar jums mani sauc Inese Kreitsberga. Un mani sauc Magnus Eriņš. Ko tad mēs šodien darīsim un ko mēs runāsimies? Pie mums šodien studijā viesos pārtikas un veterinārā dienesta ģenerāldirektors Māris Balodis. Labdien! Labdien! Un šīs nedēļas tēma, Ines? Jā, šodien mums ir tāda ļoti aktuāla tēma, par kuru arī mums ļoti daudzi klausītāji vaicā. Tā ir, nu, tātad, kas ir nežēlīga izturēšanās pret dzīvniekiem un kā situāciju kontrolē atbildīgā institūcija pārtikas un veterinārais dienests. Un mums ļoti daudz arī, nu, cilvēki vaicā, vai dzīvnieku pavairotāji un mocītāji saņems sodus par nodarīto. Un par to mēs šodien diskutēsim, bet vispirms mēs noklausamies mūsu kolēģis Janas Vītoliņas sagatavoto sižetu. Ķepa uz sirds skaidro faktus. Par cietsirdīgu izturēšanos pret dzīvniekiem iedzīvotāji parasti vispirms ziņo pašvaldības policijai, kas uz notikuma vietu izbrauc nekavējoties. Bet no pagājušā gada jūlija pašvaldības policijai šajā jomā ir krietni vien samazinātas likumiskās pilnvaras, atstājot galveno teikšanu pārtikas un veterinārā dienesta ziņā. Stāsta Rīgas pašvaldības policijas pārstāvis Egils Vidriks. Savukārt uzsākt procesu mēs nevaram veikt procesuālu darbību izņemšanu. Teiksim, kaut kādu pierādījumu izņemšanu mēs arī nevaram. Mums ir jāpārtrauc, ir jābrīd par attiecīgu atbildību, jānoskaidro, teiksim, iespējamos personas, kas varētu būt saistībā. Mēs to attiecīgi reģistrējam attiecīgos žurnālos un maksimāli ātri, taiskat elektroniski informējam pārtikas veterināru dienas. Darba dienā uz policistu sniegto informāciju PVD inspektori reaģēja saulaicīgi. Citādāk ir, ja pārkāpums notiek brīvdienās, svētku dienās vai ārpus darba laika. Pretradušo situāciju ļoti kritiski izsakās dzīvnieku aizsardzības biedrības Ķepu Ķepā vadītāja Gundaga Bidere. Biedrība, kam arī ikdienā iedzīvotāji ziņo par nelēmē nonākušajiem dzīvniekiem, steidz viņiem palīgā un informē PVD. Ja mēs piektdienas vakarā pulkstens 6:00 konstatējam, ka dzīvnieks, kāda mums ir bijusi situācija, ir piekārts aiz kaklasīksnes pie tilta, apakšā zem tilta, pie zemes skarās klāt tikai viņa pakaļējās kājas, ko tad? Vai pēc pārtikas veterinārā dienas domāms un dzīvniekam tur jākarājās līdz pirmdienas pulkstens 9:00 rītā? Pērn rudenī raidījums Ķepa uz sirds un biedrība Ķepu Ķepā bija mājās Ozolnieku pusē. Tur kāds saimnieks turēja mājdzīvniekus antisanitāros apstākļos pusbadā ar redzamām veselības problēmām pa lūžņiem pilnu pagalmu skraidīja apmēram 20 suņi un kucēni. Zvanījām pārtikas veterinārajiem dienestam un pārtikas veterinārais dienests paziņoja to, ka viņiem šobrīd nav iespējams ierasties, viņam nav laiks, kaut gan ir viņa darba laiks. Mēģiniet ar to cilvēku pa labām sarunāt, lai viņš jums šos dzīvnieku sadod. Es likšu kā piemēru citu situāciju. Kaimiņš ziņo par to, kad civila vīrs sit nost savu sievu un policija atbildēs. Nu, pamēģiniet parunāt ar to kaimiņu, lai viņš tā nedara. Pastāsties viņam, ka tas nav labi. Nesen Ķepu Ķepā pārstāvji atkritumu konteinerā atrada izmestu divos polietilēna maisos iepakotu, bet vēl dzīvu kaķēnu. Lieta ar visiem dokumentiem, novērošanas kameru ierakstiem tika nodota pārtikas veterinārajam dienestam, pārliecībā, ka dzīvības atņemšanas mēģinājumu atbildīgais dienests kvalificēs kā kriminālu likuma pārkāpumu. Turpina Gundaga Bidere. Ņemot vairāk, ka neiestājās dzīvnieka nāve, viņi uztaisīja šo lietu nevis kā kriminālu atbildību saimnieku, bet kā administratīvo lietuvedību, labturības normu pārkāpumus. Dzīvnieks ir tieši tikpat neaizsargāts, tikpat neaizsargāts ir mazs bērns vai sieviete, kas ir nokļuvusi varmāk rokās. Tikai pārtikas veterinārais dienas to spītīgi nevēlās saskatīt. Sintija Ozoliņa ir brīvprātīgā dzīvnieku glābēja, kura galvenokārt pievērš uzmanību nelegālajiem suņu pavairotājiem un labprāt līdzīgu ieinteresētību problēmā sagaidītu no atbildīgās valsts institūcijas – pārtikas veterinārā dienesta. Nesen Sintija, savācot dažādus pierādījumus, ziņojusi dienestam par nelegālu franču buldogu šķirnes pavairotāju, kura pretēji MK noteikumiem suņu mammai ļāvusi laist pasaulē kucēnus ar dažu mēnešu starpību. Lai nedarītu pāri kucītas veselībai, noteikumi paredz, ka starp kucēnu metieniem jābūt vismaz gadam. Uzrakstījām kopīgiem spēkiem iesniegumu PVD,
uz ko mēs saņēmām atbildi, ka PVT ir apsekojis pavairotāja dzīves vietā, konstatēja, ka pavairotāja nav izpratusi likuma būtību un attiecīgi PVD nav šo traktējis kā pārkāpumu un nepiemērojis sodu. Vai jūs uzskatāt, ka PVD inspektori pietiekami labi orientējas normatīvajos aktos, spēj tos pareizi interpretēt un vai tas ir izdarīts šajā situācijā? Turklāt dzīvnieku glābējai šķiet nepieņemama situācija, kad atbildīgais dienests uz konkrētu rīcību ir gatavs tikai tad, ja no malas tiek pienesti klāt pierādījumi. PVD atbild, mēs neesam policija. Mēs rakstījām šai pavairotājai telefoniski ziņas WhatsAppā, mēs to visu saglabājām, mēs to visu sūdījām PVD, jo viņi jau bez pierādījumiem būtībā nedara neko. Sintija uzsver, ka mūsu valstī ir izveidojusies paradoksāla situācija. Oficiālajiem suņu audzētājiem uzraudzība ir stingra, savukārt nelegālie audzētāji var nesodīti atļauties visu, nebaidoties brīvi publicēt sludinājumu portālos un sociālajos tīklos ziņas, ka tiek pārdoti kārtējie kucēni. Ķerpa uz sirds, diskutē! Jā, nu tā kā pārtikas un veterinārā dienesta mērķis ir nodrošināt dzīvnieku veselības, labturības un cildzdarba prasību ievērošanu, tad loģiski Baloža kungs daudz jautājumi tieši jums adresēti šodien. Piemēram, nu mēs arī to, ko dzirdējām sižetā, ka dzīvnieku glābēja sašutums visbiežāk ir par to, ka pat pēc pierādījumiem, kas ir iesniegti, īsti nevar traktēt, ko nozīmē šī nežēlīgā izturēšanās pret dzīvnieku. Nu, piemēram, maisā satīts izmests kaķēns, pārkāpums tiek traktēts nevis kā nežēlīga izturēšanās, bet labturības prasību pārkāpums. Kā jums liekas, kas ir nežēlīga izturēšanās, ja šī nav? Nu, nežēlīga izturēšanās pret dzīvnieku ir definēta dzīvnieku aizsardzības likumā. Un maisā satīts kaķēns viennozīmīgi ir nežēlīga izturēšanās pret dzīvnieku. Tur nav variantu. No pārtikas veterinārais dienests ir atzinis, ka tas ir tomēr labturības prasība pārkāpums. Tad šajā gadījumā kā? Šajā gadījumā tad tā ir bijusi inspektora kļūda. Es noteikti pārbaudīšu šo konkrēto gadījumu, bet šāda situācija ir traktējama tikai kā nežēlīga izturēšanās pret dzīvnieku. Kā jūs vērtējat pārtikas veterinārā dienesta darbu šobrīd 10 balvu skalā? Ļoti labs jautājums man, noteikti uz 8. Un kā jums šķiet, kas būtu jāuzlabo visā darbībā? Es domāju, ka šī tēma, ko jūs tagad aizskarat, ir viena no tām jomām, kur tiešām es labprāt redzētu uzlabojumus, bet ne tikai pārtikas un veterinārā dienesta darbībā, bet arī uzlabojums likumdošanā, lai mūsu darbība būtu mērķtiecīga un uz rezultātu vērsta. Kas tieši šobrīd ir plānots, ko jūs tā kā esat iesnieguši, lai, nu, teiksim, uzlabotu, kas ir tādas lietas, pie kā mēs varam šobrīd domāt? Jūs ļoti labi ziniet problēmu ar suņu tirdzniecību, nelegālo suņu pavairošanu, suņu ievešanu no citām valstīm Latvijā un vispār šo problēmas ar suņu aprīti vai izsakojamību. Tāpēc mēs kopā ar Zemkopības ministriju gatavojam likumdošanas priekšlikumus, pirmkārt, lai visu šo tirdzniecības procesu padarītu caurskatāmāku. Un proti tas būtu, ka tirdzniecības portālos, tirgojot dzīvniekus, jau būtu jānorāda gan čipa numurs, tātad dzīvnieks uzreiz ir izsakojams, gan arī tirdzniecības vietas numurs. Jūs runājat par sludinājumu portālēs SLV? Mums, es domāju, ir varbūt vēl kāds sludinājumu portāls, bet piemēram SLV būtu tāpat kā automašīnām VIN numurs, kur jūs varat pārliecināties par konkrētu automašīnu. Tāpat arī sunim vai kucēnam būtu klāt viņa čipa numurs. Jā, par šo iniciatīvu es esmu dzirdējis jau vismaz gadu. Viņa riņķo kaut kur, bet nu nekas tur tuvāk nav pavirzījies. Jā, nu pārtikas veterinārais dienas nav likumdevējs. Bet šāda iniciatīva tiešām ir, un kaut kur, jā, likumdošanas procesa gaiteņos viņa ceļo. Bet bez šādiem priekšnosacījumiem reāli suņu tirdzniecību padarīt par caurskatāmu un legālu būs ļoti grūti, tikai veicot kaut kādas epizodiskas pārdevēja ķeršanas operācijas, situācija neuzlabosies. Jums pārtikas un veterinārijā dienestā, ja pareizi saprotam, šobrīd ir 612 nodarbināto. Sakiet, vai kadru trūkums ir kas tamlīdzīgs, kas traucē jūsu šīm te pārbaudēm un lietām, kas būtu jāsakārto?
Nu, kadru trūkums, noteikti jebkura valsts institūcijums teiks, ka ir kadru trūkums. Pārtikas veterināram dienestam ir ļoti plaša darbības joma. Sākot ar veterināro jomu, kuri gan dzīvnieku infekcijas slimības, gan lauksaimniecības dzīvnieku un mājas dzīvnieku labturība, gan dzīvnieku barība, ražošana, izplatīšana, veterināro zāļu reģistrācija, veterināro zāļu aprites uzraudzība un tā tālāk. Uz šo jomu mums ir 80 inspektori valstī. Tad pārtikas veterināram dienestam ir visa pārtikas aprites uzraudzība, robežu kontrole. Nu, jums ir ļoti daudz funkcijas, mēs zinām, jā, bet tad vajadzētu varbūt tās prasīt nu, lielāku kapacitāti, lai palīdz, teiksim, cik izveidot. Es strādāju pārtikas veterinārā dienestā, mēs laiku prasām lielāku kapacitāti. Bet es domāju, ka lai nenodarbotos tikai ar to, ka visu laiku pieprasītu lielāku kapacitāti, ir jāveic šīs pārbaudes vai izraudzības darbības, balstoties uz riskiem un prioritizējot. Un proti šogad mēs esam kā savu tādu vienu no mērķiem izvirzījuši tieši mājas istabas dzīvnieku labturības un aizsardzības prasību jautājumus. Gan saistībā ar pārbaudēm, gan arī saistībā ar tieši likumdošanas un normatīvu aktu sakārtošanu, lai šī joma strādātu. Vai es pareizi saprotu, ka pārtikas veterinārajam dienestam nav tiesību veikt kontrolu pirkumu? Jums pilnīgi taisnība. Dzīvnieku jomā mums nav šādas tiesības. Mums ir tiesības veikt kontrolu pirkumus pārtikas aprīts jomā. Un tāpēc dotajā brīdī jūs tais pašos sludinājuma portālos neatradīsiet nelegāli iegūt cūgaļu, jo vienkārši aktīvi veicot kontrolu pirkumus šai konkrētajā segmentā mēs esam cūgaļas tirdzniecību ārpus legāli kautajiem dzīvniekiem izskauduši. Bet vai jūs saprotat vai pieņemat, ka kontrolu pirkuma atļaušana šādos gadījumos palīdzētu arī noķert tos, nu, teiksim, negodīgos pavairotājus? Protams, ja pārtikas veterinārām dienestam būtu šādas tiesības normatīvajos aktos nostiprinātas, tas uzlabotu mūsu efektivitāti. Bet vēlreiz kontrolu pirkums nav vienīgais veids, kā saukt pie kārtības šos pavairotājus. Kā jau es iepriekš minēju, caurskatāma tirzniecība, reģistrētas audzētavas, pilnīga kucēna izsakojamība, sākot no viņa mātes līdz jaunajam īpašniekam. Tā ir sistēma, kur tiešām mēs tad varētu runāt par to, ka Latvijā šie procesi vismaz no veterinārā viedokļa notiek korekti un caurskatāmi. Runājot par starptautiskām lietām, Māri, jūs 2018. Gadā atkārtoti tikāt ievēlēts par Pasaules dzīvnieku veselības organizācijas Eiropas reģionālās komisijas prezidentu. Jā, un šīs organizācijas galvenā komisija izrādās sniedz atbalstu krīzes situācijas risināšanā. Un kas tās tādas pa krīzēm ir bijušas un varbūt kā notiek darba šajā komisijā? Pasaules dzīvnieku veselības organizācija ir analogs Pasaules veselības organizācija, kas atbild par cilvēku slimībām. Pamatmērķis organizācija ir noteikt visām pasaules valstīm vienotus dzīvnieku veselības, dzīvnieku labturības standartus. Es vadu reģionālo komisiju, kurā ir 53 valstis, Eiropas reģions, Vidusāzija, plus vēl Izraela un Turcija. Mēs tiekamies 4-5 reizes gadā un spriežam jautājumus, kas ir svarīgi tieši mūsu reģionam. Ne tikai Eiropas Savienībai, bet plašākam reģionam, kurš sastāv no 53 valstīm. Bet šai komisijai ir kaut kādas, nu nezinu, pilnvaras, ko viņi var ierosināt, ko viņi var varbūt tās apturēt, vai tam ir vairāk tāda formāla noskaņa, vai tiešām ir iespēja kaut ko ietekmēt, vienkārši tā grūti uzreiz sākt. Reāli mēs, kā reģionālā komisija, sniedzam priekšlikumus atkal šiem starptautiskajiem standartiem jau no Eiropas reģiona skatu punkta. Sniedzam priekšlikumus gan esošiem standartiem, gan arī standartiem, kas top no jauna. Un viens no tādiem piemēriem, ko mēs esam panākuši, ir standārti par augstu patogēno putnu gripu, lai nodalītu saslimšanu savaļas putnos
no saslimšanas gadījumiem mājputnos, pa mājdzīvnieku labturību, tur praktiski nekā nav. Runājot par attīstītajām valstīm, piemēram, Apvienotā Karaliste, Šveice, tur šie cilvēki ir spējuši sakārtot dzīvnieku labturību savās valstīs, un cik mums ir zināms, tur darbojas dzīvnieku policija ciešā sadarbībā ar pašvaldībām, kā arī ar kantoniem. Viņi var iekļūt īpašumos, ja, piemēram, ir saņemti šādi signāli, ka dzīvnieki, ja šī labturība nav ievērota. Kas traucē mums izstrādāt šādu sistēmu? Ne, nu mums, neteiksim, ka mums nav izveidotas dzīvnieku labturības kontrolas sistēmas. Bet tāda, kas, piemēram, šajā gadījumā, kā jau teicu, šie cilvēki var iekļūt iekšā īpašumos un reāli darboties, lai tik tiešām nokļūtu pie iznākuma. Latvijā jebkur institūcija var iekļūt īpašumos, saņemot tiesas atļauju vai prokuroru atļauju. Es nedomāju, ka Apvienotā Karalistē bez tiesas atļaujas kāds var iekļūt īpašumos. Nu, īstenībā ir tā, ka jā, tā dzīvnieku policija, viņi var iekļūt, kā viņi to ir sakārtojuši, to mēs nezinām, bet jā, mēs zinām, ka ne pārtikas veterinārais dienas, ne pašvaldības policija nevar iekļūt var. Īpašumā bez atļaujas īpašniekiem. Bez atļaujas nevar, protams. Viņiem ir vajadzīga šī prokurora atļauja. Tieši tā. Mēs vienkārši izpētījām, piemēram, pieprasot info, ka tikai pagājušajā gadā vien šāda atļauja saņemta tikai divas reizes. Ko tas nozīmē, ka tie dzīvnieku glābēji pārspīlē šīs situācijas? Šādas atļaujas nepieciešams tiešām tādos gadījumos, ja ir skaidri zināms, ka notiek nelikumīgas darbības vai pret dzīvnieku veselību un dzīvību vērstas darbības, un šādos gadījumos šāda atļauja tiek pieprasīta un arī mēs īpašumos iekļūstam. Lielā daļā gadījumu izdodas ar saimniekiem vienoties par to, ka mēs ejam, skatāmies dzīvniekus, un šāda atļauja nav nepieciešama. Man jautājums par to, ko dienests saka par iespēju sadarboties ar dzīvnieku glābējiem. Kur ir risks, un ja tāds ir, kāpēc jūs nevēlaties? Jā, jums ir ļoti liela tāda atšķirība bieži uzskatos, gan dzīvnieku glābēji uzskata vienu, jums ir cits viedoklis, kā institūcija, nu nav tāda sadarbība, tāda varbūt cik cieši, kā gribētos. Mēs esam atvērti sadarbībai ar jebkuru organizāciju vai personu, un no mūsu puses nav nekādas problēmas sadarboties, ir īpaši, ja visi mēs cenšamies strādāt dzīvnieku labā. Un, protams, mēs sagaidītu arī no dzīvnieku aizsardzības biedrībām informāciju savlaicīgu, kuru mēs varētu pārbaudīt un pieņemt mērus, jo pagaidām sabiedriskiem inspektoriem Latvijā nav tiesības uzsākt administratīvos procesus, jebkurā gadījumā, ja mēs gribam kādu likumīgu rezultātu sagaidīt, ir jāiesaista vai nu policija vai pārtikas un veterinārais dienests. Atgādinām, ka mums šodien studijā ir viesis pārtikas un veterinārā dienesta ģenerāldirektors Māris Balodis. Ķepa uz sirds noskaidro. Jūs klausāties raidījumu Ķepa uz sirds, un es gribēju atgādināt arī to, ka mūsu raidījumu var dzirdēt atkārtojumā Latvijas radio arhīvā, kā arī visos populārākajos straumēšanas servisos. Visur kopā. Ķepa uz sirds. Pagājušajā gadā jūlijā tika ierobežotas pašvaldības policijas pilnvaras, konstatējot pārkāpumus dzīvnieku labturības jomā. Bet jūs teicāt, ka tomēr daudzas pilnvaras nav ierobežotas. Kā precīzi to varētu saprast? Pašvaldības policija drīkst uzsākt administratīvo pārkāpumu procesu par dzīvnieku labturības jautājumiem. Pašvaldības policija ir tiesības izņemt dzīvnieku, ja šāda nepieciešamība rodās. Protams, konfiskāciju var veikt šai jomā tikai pārtikas un veterinārais dienests. Tāpēc mēs ļoti bieži saņemam jau uzsāktas lietas no pašvaldību policijām, no valsts policijas, viņas turpinam un nobeidzam. Tikko bija interesants gadījums, mēs kā Ķepa uz sirds devāmies kopā ar pašvaldības policiju apsekot vienu adresi, kurā bija voljerā ielikts taksītis, varēja redzēt, ka viņu reti ved ārā, un nu, skats bija diezgan bēdīgs. Bet pašvaldības policists teica, ka viņš nav ne vetārsts, ne pārtikas veterinārā dienesta pārstāvis, lai viņš varētu konstatēt kādus pārkāpumus vai izmaiņas dzīvnieka veselībā. Tad kā sanāk, viņi var konstatēt, bet viņi nevar lemt, vai ne, par šī dzīvnieka stāvokli? Par dzīvnieka stāvokli var lemt veterinārārsts.
un pat mēs gadījumos, ja nepieciešama šāda veterinārā ekspertīze, mēs dzīvniekus nosūtam uz veterināru medicīnas fakultāti, lai veiktu veselības stāvokļa ekspertīzi. Bet kā jums liekas, vai jūsu inspektori, viņiem tā profesionālā kvalifikācija atbilst tam, lai novērtētu šādu dzīvnieku stāvokli? Viņi pēc izglītības ir vetārsti, bet viņi vai tad ir praktizējuši kādreiz? Veterinārie inspektori pēc izglītības visi ir veterinārārsti. Ir dažādi, ir cilvēki, kas nāk no prakses pie mums strādāt, ir cilvēki, kas savu karjeru uzsākuši pārtikas un veterinārajā dienestā, dažādi. Bet vēlreiz sākotnējo dzīvnieku stāvokli viņi var novērtēt. Protams, padziļinātu ekspertīzi, tad mēs piesaistam fakultāti. Es sapratu, ka arī jūs pats esat veterinārā ārsts pēc izglītības. Tieši tā. Jums ir izdevies arī pašam strādāt profesijā? Principā es lielāko daļu savas karjeras esmu pavadījis pārtikas veterinārā dienestā, sākot kā inspektors. Man tomēr vēl jautājums par to situāciju, kura arī ļoti bieži sastopama gan portālos, gan sludinājumu vietnēs. Cilvēki ziņo par nečipētiem 2 mēnešu vecumu nesasniegušajiem kucēniem, kas tiek atdoti labās rokās. Kādēļ šos cilvēkus nevar apturēt? Sanāk taču, ja viņiem uzliek šo sodu par labturības noteikumu pārkāpšanu, tas jau nekas traks nav. Nu, pārdesmit eiro viņš ražo tos kucēnus tālāk. Nu, par nečipošanu un nepareizu atsavināšanu ir atsevišķi sodi. Protams, vēlreiz, ja mēs runājam par suņu tirdzniecību, tur ir ļoti daudz problēmu, sākot ar to, ka pirmā reģistrācija notiek nevis uz kucēnu pārdevēju, kā to paredz normatīvi akti, bet jau uz jauno īpašnieku. Un šie pārdevēji vispār neparādās, ne LDC datu bāzē, ne dzīvnieku pasē. Suņa stāsts sākās ar jauno īpašnieku, kas ir nopircis bez jebkādiem līgumiem šo kucēnu. Pēc tam, kad kucēnam sākās kādas veselības problēmas, vai no nopirktā Yorkshire terjera izaug cits bārdains, lielāks daudz dzīvnieks, cilvēks skrien uz pārtikas veterināro dienestu sūdzēties. Bet, diemžēl, viņi nevar pierādīt ne šo darījumu, jo darījums ir noticis benzīna tankā vai pie veikala. Viņiem nav neviens papīra gabaliņš, kas apliecinātu šī suņa iegādes procesu. Un dzīvnieku reģistrā viņi ir pirmie īpašnieki, un arī suņa pasē viņi ir pirmie īpašnieki. Saistība ar suņa pavairotāju vai pārdevēju nav nekāda. Un tāpēc cilvēkiem, iegādājoties suni, ir jāsaprot, ka ja viņi kādreiz gribēs izvirzīt pretenzijas pret pārdevēju, viņiem ir pirmkārt jānoslēdz darījuma līgums. Nākošais viņiem jāpieprasa, lai suns jau būtu reģistrēts uz pārdevēju. Tas jau ir par tiem gadījumiem, kur cilvēkiem ciltsrakstus nevajag un viņi ir gatavi pa lēto nopirkt, nezinu ko. Tas ir cits jautājums, kur arī cilvēkiem tomēr arī pašiem jādomā līdzi. Es tieši domāju par tiem cilvēkiem, kuri nedomā par savu dzīvnieku sterilizāciju, viņi tur vairojās savā nodabā un viņus vienkārši izdāļā pa eiro vai pa diviem. Un faktiski viņus jau neviens nekontrolē. Labu gribēdam viņi izdara lielu lāču pakalpojumu. Tieši tā, tāpēc mūsu ieteikums jebkuram cilvēkam, kas negrib nodarboties ar suņu pavairošanu, bet turēt suni kā mīļdzīvnieku būtu, pirmā darbība laikam būtu tomēr suni sterilizēt, lai šādas problēmas nerastos. Jo pēc tam, ka šie suņi nejauši sapārojās, tad rodās jautājums, ko darīt ar kucēniem. Bet ciltraksti jau nav obligāti Latvijā. Cilvēks var piereģistrēt savu suni. Protams, lai pārdotu dzīvnieku, viņam ir jāaiziet apmācību kurs, kas arī ļoti formāla prasība un praktiski neizkontrolējama. Un nākošais šie suņi jāreģistrē vispirms uz sevi, un tad tikai viņi var tirgot arī bezšķirnus suņus pa 2 eiro. Jā, bet viņi neiedziļinās, negrib viņi sterilizēt to savu suni. Tad vēlreiz pārtikas veterināram dienestam iespējas veikt kontrolu pirkumu, arī pa 2 eiro mums pat labāk, mazāk budžeta līdzekļa aiziet.
Un tad mēs varētu šos cilvēkus saukt pie atbildības. Bet jums jau nav iespēja veikt to kontrolu pirkumu, tam priekš tas ir jāpanāk, lai tas jūs to varētu darīt. Normatīvojas aktos. Tas būtu ļoti labi, jo tad cilvēks ziņot, tad dienests izbraukt, pārbaudīt adreses, veikt šos te kontrolu pirkumus un ierosināt lietas. Bet tas, kā jau zinām, šobrīd diemžēl nenotiek. Ar šo te pašu procesu par ziņošanu, šis ir diezgan piņķerīgs process, jāatzīst, ir jāzina precīza adrese un atrašanās vieta, kur notiek šie pārkāpumi, jāzina vārds, uzvārds, dažādas detaļas, kas lielākoties šķiet, ka šeit ir nelegālie pavairotāji, teiksim tā, tādā preses relīzē neizsūtīs visiem saviem Facebook draugiem informāciju par to, kur viņi atrodas un ko te viņi tagad dara. Vai šo procesu mēs varam kaut kā padarīt vienkāršāku parastajam cilvēkam, tam, kurš grib darīt labas lietas dzīvnieku labā, ziņošanas dēļ? Mēs principā šai jomā, atbilstoši dzīvnieku aizsardzības likumam, mēs strādājam tieši uz ziņojumiem vai uz citu informāciju. Mēs neveicam rutīnas pārbaudes dzīvnieku labturības un aizsardzības jomā. Viss šīs 800 pārbaudes, ko mēs, piemēram, pagājušu gadu veicām, tās ir saistītas ar cilvēku ziņojumiem. Bet, protams, ziņojot par kādu notikumu, mēs visu šādu ziņojumus pārbaudam, bet jāsaprot ir, ka ar to vien, ka jūs kaut kad esat no kāda cilvēka paņēmuši suni, un atkal šis suns ir bez jebkāda apliecinājuma, ka konkrētais cilvēks jums viņu ir pārdevis. Mēs nesavāksim pietiekam pierādījumus, lai izveidot normālu administratīvo procesu un sauktu vainīgo pie atbildības. Problēma jau ir tajā, ka, lai iesniegtu ziņojumu, pārtikas veterinārais dienas prasa ārkārtīgi detalizētu informāciju, vārdu uz vārdu, adresi par to aizdomīgo cilvēku. Bet bieži jau šis aizdomīgais cilvēks nemaz nav tik ārkārtīgi atvērts. Viņš nozīmēs to tikšanos kādā benzīna tankā, un vienīgais, kas ir pieejams, ir tikai viņa telefona numurs. Bet uz to pārtikas veterinārais dienas nereaģē, jo nav pietiekama informācija par šo noziedzīgo darījumu iespējamo. Tie administratīvie pārkāpumi nevis noziedzīgi nodarījumi pamatā, bet ar vienu telefonu numuru mums būs ļoti grūti veikt kaut kādas sakarīgas darbības. Bet domājot par tādu saulainu nākotni, gribas kaut ko tomēr tādu pozitīvāku. Piemēram, iedomāsimies, ka es esmu tas ļaunais, bezatbildīgais pavairotājs, kurš, teiksim, ik pa brīdim ražo savai kucei kucēnus un pārdodu. Kā jūs mani varētu sabaidīt ar to, ka es ilgstoši tā turpināt nevarēšu? Jo šobrīd es dzirdu tikai to, ka kaut ko tur pārbauda, bet izlases kārtībā īsti nevienam tādi stingri sodi arī nav piespriesti. Kontrolu pirkumu nevar uztaisīt. Jā, principā, kādā veidā jūs varētu drusciņi sabaidīt tos cilvēkus, kuriem īstenībā ir uzspļaut uz to, ko saka likums un atbildīgās institūcijas? Šai gadījumā, kā galveno risinājumu, ko jau es minēju, es redzu šīs tirzniecības iespēju limitēšanu. Tātad obligāta prasība vēlreiz norādīt gan kucēna numuru, un tas nozīmē, ka konkrētajam cilvēkam šis kucēns būs jāpiereģistrē uz sevi. Uz mūžīgiem laikiem viņš paliks lauksaimniecības datu centra datu bāzē. Un tad jau mēs varēsim skatīties šī cilvēka ekonomisko darbību ilgākā laika posmā, vai šī cilvēka īpašumā esošā kuce varēja saražot tik daudz kucēns vienā gadā, ja atļauts ir pārot tikai vienreiz gadā. Jo pagaidām mēs vienkārši varam zvanīt šiem cilvēkiem pēc sludinājumiem. Bet viņi bieži arī maina numurus? Viņi maina numurus. Mēs varam zināt viņu adresi, aizbraukt pie viņiem parunāties. Viņi nelaiž iekšā? Tur ir viņi var nelaist iekšā. Žoks, tā, tāpēc ir jāsakārto suņu aprits sistēmu. Tas, lai mēs jebkuru kucēnu Latvijā varētu izsakot līdz viņa mātei, saimniekam, pirmajam, tirgotājam, un tad jau tas ir tikai tehniskas darbības, kā mēs sakopojam informāciju, kur informāciju mēs nododam valsts ieņemumu dienestā saistībā ar saimniecisko darbību, kur mēs pārbaudām paši, un uz to mēs virzamies. Sakiet, jums pašam ir kāds dzīvnieks? Ir. Kas jums ir? Suns. Amerikāņu, Staffordshire Terrier. Paldies par sarunu. Šodien viesos mums bija pārtikas un veterinārā dienesta ģenerāla direktors Māris Balodis. Mēs ceram uz sadarbību, arī kopīgi kādā aktivitātē mēs ļoti labprāt iesaistīsimies ķepu uz sirds, tā kā, uz cerīgu nākotni. Jā, gaidīsim ziņas. Paldies jums. Paldies jums. Visur kopā. Ķepu uz sirds.
Savukārt nākamajā raidījumā tēma šāda. Pandēmijas laikā cilvēki ņem suņus. Pieaudzis ir pieprasījums pēc kucēniem gan audzētavās, gan patversmēs, bet, diemžēl, cilvēkiem trūkst elementāru zināšanu par suņu audzināšanu. Dzīvnieks izaug liels, sagādā vilšanos un tam tiek meklētas citas mājas. Tā pati patversme vai citas labākas rokas. Kā tiek zaudēts svarīgais laiks kucēna apmācībā un kur liksim entos suņus, kas būs apnikuši saimniekiem? Par to, Ines, mēs diskutēsim nākamnedēļ. Jā, nopietna tēma arī tāda pati kā šoreiz, bet nākamnedēļ. Paldies, ka jūs mūs klausījāties. Mani sauc Inese Kreitsberga. Mani sauc Magnus Eriņš. Raidījumu veido neatkarīgo producentu kompānija Summer Studio. Atā. Visu labu! Ķepa uz sirds. Informatīvi izglītojoši raidījums par dzīvnieku pasauli un cilvēkiem tajā. Raidījumu atbalsta Borisa un Ināras Tetereva fonds.